Jā, gribējās kaut kādu update par marihuānu. Kas? Nu, atklāt sakot, protams, kalifornieši mums nenormāli, teiksim, morāli sagrāvja. Nu, teiksim, tā, es tā cerēju uz tiem kalifornešiem. Un tā. Un es domāju, visā pasaulē, teiksim, tā kustība tagad ir tādas pauzes bišķiet, teiksim, nu, jo tas tik milzīgi. Gal galā arī nauda tik ieguldīgas, nu, ne pie mums, bet, nu, teiksim, Amerikā. Un tā, un, nu, tagad ir jāgaida kaut kāds jauns tāds brīdis, ja, kad atkal to kaut kā tā aktivizēt, jā. Pēc divu gadu, visticamāk. Nu, kaut kā, jā, jāskatās, jā, kā tas attīstās un tā. Un skaidrs, ka, nu, tā ir, nu, teiksim, Kalifornijā to arī raksta ārzemju prese, nu, tā ir liela. Nu, tas ir unikāls gadījums, kad kopā sadarbojās, nu, kriminālā narkotika industrija, nu, ar vietpilsoņiem, ja, teiksim, nu, atrada kopīgu platformu pret marihuānu, ja. Ja, protams, ka, nu, to kampaņu par esošās situācijas saglabāšanu finansēja, nu, gan viss nelegālā, nu, teiksim, nu, nostīt mafija, ja, teiksim, nu, kur izport nelegālo marihuānu, ja, kuras ienākumu būtu apdraudēti, ja. Plus visi šitie te mietpilsoņi un kristieši un visādas, teiksim, domnīdzīgas organizācijas. Švarcnegars vienkārši pieņēma tieši pirms tā visas balstījuma pieņēma to dekriminalizāciju savā ziņā. Jā, tas jau arī iespaidā. Tas bija viltīgi un gudri, jā. Un tā. Nē, nu, es domāju, ka tādu vai citādu dekriminalizāciju mēs panāksim. Nu, tas gan ir tikai laika jautājums. Nu, es tur neņemos, teiksim, gada 2 vai 3 vai 5, ja? Bet tas, ka, nu, teiksim, tāda Eiropas, nu, tāda vācu modeļa dekriminalizācija vai kaut ko tādu, mēs noteikti panāksim, tāpēc, ka, nu, protams, nezinu, kā Latvijā jau tāds domāšana lēnām mainās, bet, nu, skaidrs, nu, kā mums cietumos, nu, teiksim, sēr valsts uztur tūkstošiem cilvēkus, ja, teiksim, nu, un izmeklēšanā to nozīme, tā, ka, nu, tā ir bezjēdzīgi, nu, tas viss ir bezjēdzīgi, un arī Latvijā viņi sapratīs, un skaidrs, ka, nu, teiksim, tev atļaut tur uz palotas audzēt 5 stādus, tagad tādā Vācijā vai kādā, vai Čehijā, vai tā, nu, un tas uz atkal nav kārt jau reiz big deal, nu, teiksim, tas uzreiz kļūst par nenozīmīgu jautājumu, tāpēc, ka tie, kas grib, nu, tie tad audzē uzpīpē un nav nekāda vispār problēma, jo